Aizvadītās nedēļas nogalē Cesvainē notika Vidzemes reģiona jaunsardzes ziemas sporta spēles nometne, kurā pulcējās jaunsargu komandas no visas Vidzemes. Es šeit atbraucu, lai pārbaudītu sevi, savu spēku, jo viss šeit ir spēku un uz izturību. Un no sākuma, kad man pieteica, man likās ārprāts, ko es šeit atbraukšu, kaut ko nedaudz pamuļķošošu neizbraukšu. Bet tā motivācija, kas mani vienkārši dzen uz priekšu, ir komandas gars, jo liekas, nu es taču negribu pievilkt savu komandu. Un viņi tur bļauj, jā, es zietu to vari, un tas vienkārši dod to spēku un enerģiju. Tāpēc es nenožēloju, ka šeit atbraucu un aizbraukšu noteikti spēcīgāk. Nometnē kopumā piedalījās 24 komandas. Kā uzsver tās organizatori, šāda veida sporta spēles ir jau tradīcija, kura iniciēta no pašiem jaunsargiem un viņu instruktoriem, tādēļ nometnē ik gadu ir viens no gaidītākajiem notikumiem. Sacensību mērķis ir pirmkārt sportskais, noskaidrojam labāko komandu vairākos sporta veidos, gan zālē, gan arī naktstrasī, te ārā, tas ir primārais. Otrs mērķis ir saliedēšana, jauna draugu iepazīšana jaunsargu vidu. Un trešais mērķis ir arī instruktoru kā kolektīvu saliedēšana. Tautas bumba, virves vilkšana, jautrības stafetes un individuālie uzdevumi – tā ir tikai daļa no trīsdienu nometnes aktivitātēm. Viens no svarīgākajiem uzdevumiem ir vakarā, kas ir naktstrase, kas ir diezgan tāds garš izaicinājums, kuru jaunsargi skrien komandas sastāvā pa Cesvaines pilsētu orientējoties un apmeklē dažādus kontrolpunktus un kontrolpunktos veic uzdevumus. Kā stāsta Jānis Švika, kurš ir instruktors četrām jaunsargu vienībām Madonas pusē, jauniešu iegūms esot jaunsardzē ir acīmredzams. Man ir darbā laikā piemēri, kur jaunietis nāk no nelabvēlīgas ģimenes, viņš sāka pie manis kā pilnīgs palaidnis. Daži skolotāji rāda, kāpēc tu viņu vispār ņem, un viņš taču neko neprot, un viņš taču neko nevar. Ja viņš ir atradis to interesi jaunsardzē, nāk pie manis, darbojās, un es redzu pēc gada vai diviem vai trijiem, viņš ir kļuvis arī ne tikai kā jaunsargs labs, bet arī vairāk domājošs un vairāk apzinīgs kā cilvēks. Lielākais iegums ir tas, ka viņi apgūst daudz. Zināšanas, kādas ir nepieciešamas ikdienas dzīvē. Ne jau kāds, kad izaugs liels, izvēlēsies iet armijā vai būt Nacionālās bruņotos spēkos, kas ir ļoti labi, uz ko mēs arī ceram. Bet kā vienkārši Latvijas pilsonis, Latvijas patriots, viņš zinās, ko darīt x stundā, būs apmācīts nepieciešamo prasmju iemaņām ikdienas situācijās, kas var būt dažādas, to pirmās palīdzības sniegšana, tādas daudz sfēras, ko viņš jau mācēs, izdzīvošana, līderi īpašības un tā tālāk. To apstiprina arī paši jaunieši, tostarp brāļi Ernests un Aleksis, kuri jaunsardzē darbojas jau vairākus gadus. Tu iegūsti jaunas zināšanas, jaunas draugus, attīstis varbūt savu nākotni, kādā šajā nolūkā varbūt tu saisti savu nākotni, gribi saistīt. Es pats izvēlējos tikai tāpēc, ka man pašam bija gribēšana to bija darīt, gribēs kaut ko jaunu, laika gatā man iepatikās un domā saistīt sevi tā tālākajam mērķim uz armijas pusi. Foršākais ir tas, ka jaunsardzētu attīsti sevi. Plus vēl tev ir iespējas doties uz dažādām nometnēm, kurās tu vari iegūt savu jaunu zināšanas, jaunus draugus. Plus vēl ir tāds, ka tu vari braukt uz starptautiskajām nometnēm, kur tu iegūsti vēl ārzemju draugus. Vienu lielu, ļoti lielu daļu no sevis esmu ieguldījis tieši jaunsardzē, jo tā ir tā lieta, kas man patīk. Un savu nākotni arī vēlos saistīt ar militāro jomu, jo man vienkārši tā ir iepatikusies. Es uzskatu, ka jaunsardze ir tiešām lieliska iespēja. Mēs varam izpausties dažādos veidos, kā arī visi pasākumi, kas mums notiek ārā, mežā, kur mēs paliekam pa nakti. Tas ir kaut kas jauns, jo daudzi nesaprot, kā tas ir palikt vispār ārā un izdzīvot. Tur ir grūti, ir naktīs ir augsti, bet kopā pa visiem mēs ar savu komandas garu mēs viens otru motivējam. Iet uz priekšu nepadoties. Ir bijuši gadījumi, kad kāds padodas un ir švaki, bet kopumā vienmēr visa komanda saņemās par to vienu. Un tad mēs visi ejam uz priekšu, tā kā es uzskatu, ka šis ir tiešām ļoti brīnišķīgi. Līdztekus fiziskajai sagatavotībai un iespēja iegūt jaunus draugus, Samanta uzsver jaunsardzē nostiprināto patriotisma sajūtu. Citreiz liekas, kas tad ir patriotismas, mēs tur esam latvieši un tā tālāk, bet tiešām tā, ka tu eji parādē, tā, ka tu soļo, tad tās ir citas sajūtas, tu izjūti, kā ir būt tiešām Latvijai piederīgi.
pati šogad devos parādē, un tas bija vienkārši brīnišķīgi. Jāpiebilst, ka jaunsardze ir aizsardzības ministrijas organizēta un finansēta Latvijas skolu jaunatnes kustība, kuras mācību process tiek īstenots kā brīvprātīga interešu izglītība. Madonas novadā jaunsardze darbojas te jau visās vispār izglītojušajās skolās. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.